Miau, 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 miau. Te mēs redzam atkal uzlīmīt uz laivas, uzlīmīt uz plastikāta, uzlīmīt uz laivas. Un mēs esam beidzot pie pasākumā Gangāra Rišikēšā. Tā ir ļoti skaista ceremonija. Viņa tieši notiekās saulrieta laikā. Uz pašam beigām jau būs ļoti tumšs. Es kaut kur runāju, mēs, protams, ka turpinām skatīties. Tā ir ceremonija, kas attīra visas dzīvās būtnes. Principā šī ceremonija piesaista ļoti daudz svētceniekus, jogus un vispār meklētājus, kas ārpus materiāla vai atkal plastikāts sabiedrās tās rūvēja drukas. Un tieši Rišikēšā tā ir vispopulārākā vieta, un Gangāri notriek arī otrajā upes pusē vienlaicīgi, bet vienā laikā sākas, un tad diezgan liels tāds mūzikālais troksnis, tur ir tāpat interesanti novērot to visu. Daudz cilvēki vienmēr apmeklē, gan indieši paši, un ne tikai indieši bieži var atbraukt arī uz šeit, arī eiropieši. No visas pasaules šeit brauc aplūkot šo Gangāra tieši. Tā viņš notiek cauri gadu katru vakaru, jā. Tā, protams, pieredze interesanta, ar skaistu mūziku, ko sākumā. Un beigās mums ir buķītes, kuras ejam piedāvāt Gangai. Te viņi spēl projām. Un kā bez gotiņām, protams, tā ir vienkārši neatņemama sastāvdaļa. Indijā viņas ir visur pilnīgi, viss staigā un dzīvo tā kā, nezinu, paloži vai kaķi, piemēram. Pārsvarā viņas ir ļoti mierīgas, viņam patīk, protams, ka viņas papajā pakasa mazliet. Tā viņas ir lēnas ļoti. Un tad mēs paceļām uz mājām, apēdam kokosu. Miau.